Tā kā jaunais gads ir tepat aiz stūra. Tad man ir viena tik laba ideja. Es nezinu. Nu jums vajadz... Jau, šitam jābūt tik labam! Ah! Īsumā. Šogad jauno gadu atceru sagaidīt ļoti silti. Draugi lokā, un jūs man nesat tikai iecelāti. Šitais ir pilnīgi nesaltīgi, jā. Nu jā, bet tur ietilgst. Bombejs, šampanietis un piltenis izsmalcinātie vīni. Un ļoti izsmalcināts galds. Lai padarītu visu interesantāk, būs arī tēma ziemsa bērnības sapnis. Un... Nu jā, un es ceru sīkāku informāciju. Un... Nē? Mandarīnu mizlošana, pipat kukas mīklu rullēšana, vecgada dziesmu dziedāšana un, protams, dzirkstošā vīna baudīšana. Ja tikko šie izskanētie vārdi jums vēdrā izraisīja kņudēšana un elpē lika aizrauties, tas nozīmē tikai vienu. Esat gatavi sagaidīt jauno gadu šādā veidā. Un, protams, kur gan citur, jā, pie Artūra. Gaidīsim jūs 31. decembrī. Tiekamies! Nē? Tā, tev tur ir jābūt.